Spēle Monopols radās Amerikā Lielās depresijas laikā un ļāva izdzīvot sapni par lielām naudas summām brīdī, kad tas realitātē nebija iespējams. Ko tad nozīmē spēles un spēlēšanās princips gan jauniem, gan veciem? Un ko tas nozīmē mūsu dzīvē? Cik jūsuprāt svarīgas ir spēles bērnu dzīvē? Nu, vispār ties gan ir svarīgas, jā. Tas attīsta bērnā visu. Un pieaugušo dzīvē, cik svarīgas spēles ir? Arī. Tas pats. Tas ir ļoti svarīgi noteikti, jā. Un arī tas, ka nu, vecāki nodarbojās ar bērnu, tas process kā tāds noteikti ir ļoti svarīgs. Tu jūs sakat, ka tā ir neatņemama sastāvdaļa bērnam dzīvē spēlēt spēles? Nu jā, pilnīgi neatņemama sastāvdaļa, jā. Bieži vien nāks vērot to, kad vecāki ir bažīgi par to, ka tikai jēdzīgas uz mērķi vērstas darbības bērniem ir akceptējamas. Respektīvi, nu, tu lasīsi, atstāstīsi, tev būs laba atzīme. Ja? Ka viņi nenovērtē, cik svarīgi ir tieši spēlēšanās, ko viņi no sava uztveres leņķa traktē kā neko nedarīšanu. Ja? Tur mēs drusku grēkojam. Ārste uzsver, ka bērnībā caur spēles un spēlēšanās principu tiek veidot tāda attieksme un uztver pret dzīvi, kāda šim cilvēkam būs arī pieaugušā vecumā. Teiksim, ņemsim dēls un tēvs sastrīdās. Un vecāks ir paturējis to pēdējo savu vārdu un to ir paudis diezgan, nu, kliedes skaļā formā. Un bērnam ir dusmas uz to vecāku, bet viņš viņas nespēja izpaust. Viņš aiziet savu istabu un spēlējas, piemēram, ar dusmīgu lauvu pret kaut kādu jēriņu, teiksim. Ja? Viņš atstrādā tajā spēlē, viņš nosimbolizē šo strīdu, kas viņā ir izraisījis arī savu veidu smagas jūtas. Un viņš tajā spēlē to atstrādā un viņš ir ticis galā ar to situāciju. Spēlējoties ir vieglāk apgūt arī jaunas zināšanas. Skolotāja Zinaīda izmanto spēles principu, lai latviešu valodu iemācītu pirmskolas vecuma bērniem, kuriem tā nav dzimtā valoda. Nu, bez spēles es vispār nevaru iedomāties, iemācīt, tad tas nozīmē tā, es viņus nosēdu un tagad sāstu, tas ir A, tas ir B, tā nenotiek. Viņi šeit apgūst tādu nu, radošu pieeju konkrētām tādai dzīves situācijai, ja, un rada savu attieksmi uzreiz. Viņiem ir savu attieksmi pret visu. Kuram ir sarkana krāsa? Sarkana krāsa ir... Kristeram. Kristeram, un mēs mēnamies. Ir tikai domāšana, darīšana, ja? Tad agri vai vēlu cilvēks sajūtās diskomfortā. Un tīri jau pēc tādām nu, diagnozēm, ja? Turpat blakus ir depresijas un fobijas un trauksmes un panikas, tās visas ir... Iemesls ir tam, kad nespēj atstrādāt emocijas, tātad nespēj ar viņām nu, tā viegli dzīvoties un spēle kā reiz to nodrošina. Mežciem pansionāti iemītnieki piedalās iknedēļas galda spēļu turnīros, lai ātrāk paiet tumšie ziemas mēneši un mazāk vietas palikt drūmām domām. Pieaugušajiem arī ir spēles jāspēlē, jo tas noteikti palīdz radot prieku, aizmirstās, tas varbūt rūgtums un pārdarījums, kas ir varbūt viņus nomoka ikdienā, jo varbūt arī spēle savreiz palīdz uztvert dzīvi kā spēli un viņiem tik ļoti nopietni un tik ļoti dziļi un tik ļoti sāpīgi, kā varbūt dažam labam tas ir dzīvē. Varam secināt, ka visa dzīve ir viena liela sarežģīta spēle, kas prasa daudz izturības, gudrības un pacietības. Taču, kā teica eksperti, ir jāmācās riskēt un nedrīkst baidīties no zaudējuma.